Mēs atbraucam no Latgales, no Riebiņu novada. Tā ir Riebiņu vidusskola, mūsu darba vieta. Mūsu skola ir skaista visos gada laikos. Mēs lepojamies ar savas skolas apkārtni. Bet, lai būtu skaisti, ir jāiegulda darbs, vēlēšanas, brīvais laiks. Mēs saudzējam, kopjam un pilnveidojam savu dzimto pusi. Mēs esam ne tikai skolas darbinieki, bet vecāki, skolēni un novada iedzīvotāji. Un mēs ar lielu prieku piedalāmies ikgadējos zaļos darbiņos. Mēs strādājam, lai arī skolas telpas būtu estetiskas, skaisti noformētas. Radošais darbnīcas mēs izgatavojam materiālus skolas noformējumam, atjaunājam mēbeles. Svarīga darbības joma ir arī izglītošanās. Ir iegūtas datorzīnības, tika spērti pirmie soli angļu valodā, apguti ceļu satiksmes noteikumi autovadītājiem un velosipedistiem, iepazīti jogas pamati. Regulāri organizējam lekcijas par lauksaimniecību, veselīgu dzīvesveidu, par karjeras izvēli. Liela nozīme ir arī sportam, tāpēc priecējamies par jauno trenažieru zāli, kas ir izremontēta mūsu projekta ietvaros. Tajā meistarklāsi ir vadījis Latvijas pazīstamais spēka vīrs Artis Plīvde. Cenšamies atrast laiku un iespējas labdarībai. Tā ir palīdzība maznodrošinātajiem. Esam uzņēmušies šefību par sociālās aprūpes centra Rušona iemitniekiem. Tiekoties ar dažāda vecuma, sociālo slāņu un profesiju cilvēkiem, esam dzirdējuši dažādas domas un viedokļus par to, kas man ir Latvijā. Tie ir tikpat atšķirīgi, cik paši cilvēki, optimisti un pesimisti, pozitīvi un negatīvi. Pirmās šajā aptaujā lielākoties tika nosauktas problēmas. Tāpat, kā lietus mākoņi, tas nomāc ikvienu. Bet optimisti vienmēr ir pārliecināti, ka pat aiz vistumšākā, visdraudīgākā un vismilzīgākā mākoņa ir saule. Priekš viņiem Latvija ir iespējas, skaista daba, nu un tā tālāk. Un lai vieta, kur mēs dzīvojam, būtu skaista, sakopta, un lai vienmēr visi justos saulēs sasildīti, daudz kas ir atkarīgs no mums pašiem. Jā, atvainojos, tur ar mākoņiem arī bija tas, ka lietas. Paldies!